pie jebkura jauna sporta veida sabiedrībai ir jāpierod. Pagāja ilgs laiks, kamēr kalnu slēpotāji pierada pie snowboardistiem. Šobrīd līdzīga situācija ir ar cīņas sporta veidu K-1, kurā ir apvienota kickboksa, karatē, taiboksa un cita cīņas māksla elementi. Bieži vien šis sporta veids tiek uzskatīts par ko līdzīgi kautiņam uz ielas. Taču, kā dzīst paši sportisti un arī treneri, sportu nevar salīdzināt ar huligāniskām izpausmēm uz ielas. Lai šo stereotipu laustu, kā viens entuziasti cēsinieki Jurģis Ugors un Jānis Lāsmanis, jau otro reizi cēsīs sarīkoja cīņas sporta turnīru kā viens superlīga. 3 gadus atpakaļ mēs uztaisījām tās atencības ar domu, kad kaut kas iekustēsies un pa citi, teiksim, entuziasti ar kaut ko tādu uzrīkos, bet principā tas viss beidzies ar to vienu pasākumu, ko mēs uztaisījām, nekas vairāk nenotika. Pagāja 3 gadi, mēs vienkārši sēdējām, izdomājām, labi, tā esam vēlreiz izskatās, ka nekas nebūs, un kad vēl joprojām vai, teiksim, tiem sportistiem tā kā palīdzēt, lai būtu kaut kāda iespēja un izaugsme un, teiksim, tas prieks piedalīties sacensībās mājās. Man ir ļoti liels prieks, ka K1 sacensības notiek ne tikai Rīgā, bet arī reģionos. Tas jau arī ir viens no federācijas mērķiem padarīt šo sporta veidu populārāku visā Latvijā. Tā kā īpaši valsts atbalsts šim sporta veidam nav, to paveikt grūti un viss balstās tikai uz entuziasmu. Līdz ar to profesionāli sportisti mums nav īpaši daudz. Es domāju, ka šī nav pareiza situācija, jo tieši šie puiši ir fiziski ļoti spēcīgi, un es domāju, ka viņi tiešām būtu gatavi aizstāvēt savus līdzcilvēkus, ja tas būtu nepieciešams. Piemēram, divi no maniem audzēkņiem ir specvienība rindās. Es uzskatu, ka tas jau vien diezgan daudz par ko liecina. Paši sportisti arī atzīst, ka, lai iziet ringā, nepietiek tikai ar treniņiem kādā no cīņas sporta veidiem. Tāpat regulāri ir jāskrien, jāpeld un neiztikt arī bez svara zāles. Bet vislielākais darbs jau ir vien pašam ar sevi. Izturēt, neteiksim, kad ir viegli. Vienalga, kāda ir, cik laba ir fiziskā sagatavotība. Ir ļoti liels spiediens, ļoti liels sasprindzinājums. Un tās 3 minūtes, kas ir viens rauns un pusminūte pārtraukums, ir ļoti maz. Un tad otrā, trešā raundā tu jūties jau tā, kā normālā dienā tu būtu izkrāvis, es nezinu, vagona ar ogojiem varētu būt tāds salīdzinājums. Tā ar traumām tev nav sanācis kaut kas pie kā tu atduries, kad šķiet, ka viss tagad jāmet miers? Un... Iespējams, bet tas ir īslaicīgi, jo uz to brīdi varbūt ir sāpes, ir visādas traumas, bet ja tu piedomā pie tās sadziedēt traumas, tad arī pēc tam problēma nav. Pagaidām gan tik augsta līmeņa sacensības Latvijas reģionos bieži nenotiek, taču kā atzina pasaules amatieru K1 federācijas oficiālais pārstāvis Latvijā, turpināt iesākto, šis sporta veids iemantos lielu popularitāti, un to jau arī pierādīja pilnās skatītāju tribīnas cēsīs.